Tā labu vakaru visiem. Nu, atcerieties, es jums teicu, ka skatīšos un parādīšu kaut kādas bildes par kaut kādu, kā citur pasaulē cilvēki tomēr kāp uz skatuves un slavē Dievu un kā tas izskatās. Atradu vienu īso video, vienkārši būs ne pirmais, ne pēdējais, bet uzmetiet acis un paskatieties. Pagaidām es nekur neatradu, kur pie šīm sievietēm piesieties, pie viņu izskata, pie viņu drēbēm. Nu, mazliet uzmetiet acis pāris minūtes. Nu, lūk, varu nobeigt uz šīs bildes. Nu, redziet, šeit pat meitenei ir, pat lai neredzētu vispār pliku kaklu, viņai ir tāds kā pionieru, ieskatieties, melns. Viņai ir pilnīgi melns, kaut kāds foršs tāds, nu, kaut kāds, redziet, arī tur, nu, sakarīgā izskatā, man liekas, nezinu, gaumes dažādas, bet normāli izskatām pat vēl, lai kakls nebūtu redzams, seko kā šallīti, kā kaklauds, kā viņš tur pionieru, tas tur, redziet, no melna materiāla vēl pieskaņots no tāda paša, to es viņai pat kaklo nevar redzēt pliku. Un tās divas iepriekšējās meitenes arī redzējāt. Nu, vot viss. Un jautājums, kas viņas ir savādākas, savādāku Jēzu pielūdz, savādāks Dieva gars ir viņās. Ja? Nu, lūdzu, tā kā, nezinu, es šodien paskatījos, tas cela mudrija krieviski, laikam latviski ir šķīstība, ja? Un tur ir rakstīts, šo tam ženšķinam kaut ko cela mudrija, nu, es tur nevaru precīzi pateikt krieviski, ja? Bet tad lūdzu, par šķīstību iet Bībelē runa. Krieviski tas cela mudrija, ženšķina daži nav būt cela mudrija, šķīsta. Nu, vot, tāpēc redziet, lūdzu jums ātrais piemērs, un es vēl vilkšu ārā, būs video pa pilnam, es jums parādīšu, lai Latvijā cilvēki saprastu, un ko es ar to gribu teikt? Es ar to gribu teikt to, ka cilvēki pilnīgi, tātad es tagad sāku saprast, cilvēki par to pilnīgi nepiedomā, un kādi cilvēki uz skatuves atļauj vai neatļauj to visu darīt mācītājs. Mācītājs atļauj vai neatļauj? Lūdzu. Un tad atkal atgriežamies pie tā, kāds ir mācītājs, tāda būs draudze. Tāpēc lūk, ir, kur cilvēki spēj pasaulē apģērbties, ka šeit vīrietim nav vispār nekur aci piesiet. Te vispār nav pretenziju, te nekāda neiekāre, ne tas, ne šis, te nekas nevar sākties. Šāda normāla sieviete. Tāpēc lūk, un jūs man nestāstiet, tad Latvijā, par to vienkārši neviens nedomā, nepiedomā, un tas viss ir vulgāri, un tas viss Dievam nepatīk. Piedodiet, Dievam tas nepatīk, viņš par to raksta.